Dovrā lielākoties saistās ar prāmi satiksmi un migrāntu laivām, taču pilsēta dzīvo savu dzīvi, silto dienu baudot pludmalē vai kafejnīcās pilsētas centrā, kas atrodas tikai dažu minūšu gājienu attālumā. Taču šajā vasarā 117 tūkstoši iedzīvotāju mieru vairāk kārt pārtraukuši skaļi protesti, liekot piesardzīgākajiem veikalniekiem biznesus slēgt. And we feel it's really important. Mēs domājam, ka ir ļoti svarīgi, lai katrs, kurš ir pret rasismu, pret koloniālismu, nepiekrīt valdības nostājā Palestīnas jautājumā, būtu iesaistīts pret fašismu kustībā, kas ir sākusies mūsu valstī. Uz plakātiem rakstīts, ka bēgļi ir laipni gaidīti, tiek pieprasīts izbeigt Palestīnas okupāciju, kā arī cīnīties pret rasismu, fašismu un par sociālismu. Rasisti un fašisti brauc šeit, jo viņi grib protestēt pret imigrāciju. Viņi uzbruk minoritātēm, tiem, kuri sevi uzskat par musulmaņiem. Viņi jau ir plosījušies kādu laiku, bet mēs spiežam viņus atpakaļ. Notiekošo vēro vietējie iedzīvotāji, kuri to nevisai atbalsta. Šī ir Anglija. Ja jūs šeit ierodaties, tad jums ir jārespektē mūsu valsts vērtības un mūsu likumi un jādzīvo pēc tiem. Ja mēs dodamies uz citām valstīm, tad mēs respektējam viņu likumus un negaidiet, ka mēs glābsim visu pasauli. Protestētāji tikai meklē kašķi. Mēs Angļi dzīvojam savu dzīvi. Mums problēmas nevajag. Pēc nesenajiem grautiņiem visi ir daudz piesardzīgāki gan rīcībā, gan izteicienos. Ierobežot sociālos medijus nav īsti pareizi, jo cilvēkiem ir tiesības teikt to, ko domā. Iespējams, ka nākotnē to piemēros arī kreisajiem, ne tikai labējiem, kā tagad. Vajadzētu ļaut diskutēt, ne tikai aizliegt. Protests noslēdzas ar došanos uz Krasnmalu policijas uzraudzībā, kur šoreiz gan izpaliek iespējamā satikšanās ar galēji labēji noskaņotiem protestētājiem. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Duvras, Lielbritānijā.